Paturpināšu par ādažiem. Tātad skatāties, man ir savāktas ļoti bieza mape par viņiem. Kas notiek? Tātad ir administratīvajā likumā 28. pantā rakstīts tiesiskuma princips un 30. pantā procesuālā taisnīguma princips. Ādažu novada pašvaldība to ļoti rupji pārkāpj. Jā, un tajā pašā administratīvās atbildības likumā, viņu likumiņos, jūsu sistēmnieki likumiņos ir rakstīts, 28. pāns, citēšu, amatpersona, augstākā amatpersona un tiesa darbojas normatīvajos aktos noteikto pilnvaru ietvaros, un savas pilnvaras var izmantot tikai atbilstoši pilnvarojumam jēgai un mērķim. Es ļoti gribu saņemt paskaidrojumus, ar kādu jēgu un mērķi jūs iebrūkat privātajā īpašumā, tiesiskā valdījumā un visu laiku mēģināt izspiest naudu. Nav saprotams. Lūk, līdz ar to jūs man esat parādā Karīna Mikelsone vairākus miljonus morālā kaitējuma zaudējumus, finansiāli es esmu ļoti daudz iztērējusi, atspēkojot visus jūsu absurdus 4 gadu garumā. Tātad Karīna Mikelsone ir pie atbildības saucamā persona un sievietes Ilgas Aleksandra meitas parādniece. Un Karīnai Mikelsonei ir pienākums saskaņā ar saņemtajiem un akceptētajiem līguma saistību noteikumiem izmaksāt dzīvai sievietei Ilgai 20 miljonus vērtībā kompensāciju par nodarīto morālo kaitējumu, finansiālo kaitējumu, fizisko kaitējumu, veselības kaitējumu, kas ilgst 4 gadu garumā. Tātad man ir tiesības uz šo atlīdzinājumu, jo ir pierādīts dokumentāli acu lieciniekiem jūsu nodarījums. Ādažu novada pašvaldība. Ādažu novada pašvaldība. Es jums pastāstīšu. Nekas tāds nebūtu nekad noticis, pat aizsācies, ja policija nesāktu cept falsificētos sodus. Ja Garenčiks Raimonds nesāktu iebrukt privātā īpašumā, valdījumā, sievietes valdījumā, viņam nepiederošā valdījumā un mēģināt falsificēt lietas, veidot fiktīvas, bez pārkāpuma sastāva esošas lietas. Tātad viss sākums ir ar Garenčiku, Raimondu un Feldmani Oskaru. Man tika draudēts ar izreikināšanos 2021. gada jūnija sākumā, sakot, ka tai personai ir kontakti pašvaldībā un es nožēlošu. Tā arī izrādījās. Burtiski pēc pilnvaras atsaukuma, pēc nedēļas man sāka cept tos pārkāpumus. Tieši policija. Lūk, tā kā es atbildīgi paziņoju, ka, ja nebūtu Feldmaņa Oskara pakļautībā esošās iestādes darbības un Carnikavas komunāla servisa Garenčika Raimonda darbību, nebūtu turpinājuma. Bet šie salašņas izskatās pieraduši, ka viņiem visu drīkst, ka patvaļa ir normāla parādība, ka viņi drīkst darīt un nodarīt kaitējumu. Es jums paziņoju, ka augstākais likums nosaka, nekad nevienam ar savu darbību vai bezdarbību nedrīkst būt nodarīts kaitējums. Jūs to visu pārkāpjat. Mans laiks nav pa velti, mani pakalpojumi nav par velti, Ādažu novada pašvaldība. Jūs nesat pilnu atbildību par visām jūsu darbībām. Teroru grupā, ilgstošu mērķtiecīgu dzīves sievietes dzīves bojāšanu, falsificētiem sodiem, nepamatotiem sodiem, par naudas izspiešanu, par personas datu nodošanu svešām citām personām, par kontu bloķēšanu, par naudas izspiešanu bez līguma pamata.
Jūs nesat visi privātu atbildību. Mikelsone, Karina, Veinbergs, Jānis, Feldmanis, Oskars, Garenčiks, Raimonds. Ir paziņots. Turpinājums sekos. Lai notiek dievaprāts!